ir interesants darbs. Šī ir 41. sezona, kur strādāja teātri. No idejas līdz gatavam ir garš ceļš. Pirmie jau rāda režisors un kostīmu mākslinieks. Bet nu mēs tieši ienesam korekcijas. Nu, interesanti. Nekas šeit neatkārtojas. Vienmēr ir kaut kas jauns. Tas ir ļoti svarīgi, īpaši, jo vecāks kļūst, jo gribas labāku apgaismojumu. Pat labam jau mums visiem viņas patīk, ka mēs viss ir gaišs. Nu, liela atšķirība. Pie tām jaunais apgaismojums mums dod arī vairāk. Nu, gribas teikt, gaisa. Mēs varam ieslēgt arī tādu mazliet klusinātu gaisu. Lai šeit arī būtu gandrīz vai kā uz skatuves, ne mēs esam pilnā apgaismojumā. Un tad nedaudz pieklusinātai. Dalis Brīnumzemē, tas jau mums arī bija zināms izaicinājums. Jauni materiāli, ko mākslinieci izvēlējās. Katram māksliniekam ir savs rokraksts un katrs sienas kaut ko jau.